Sarunu dalībnieki no ASV, Kataras un Ēģiptes mēnešiem ilgi bez rezultātiem mēģinājuši panākt vienošanos starp Izraēlu un kaujinieku grupējumu Hamas, līdz šim bez panākumiem. Izraēls jaunāko priekšlikumu publiski izklāstījis ASV prezidents Joe Bidens. This is truly a decisive moment. Šis patiešām ir izšķirošs brīdis. Izraēla ir izteikusi savu priekšlikumu, Hamas saka, ka vēlas pamieru. Tā ir iespēja pierādīt, vai viņi to tiešām domā. Hamas ir jāpieņem vienošanās. Mēnešiem ilgi cilvēki visā pasaulē ir aicinājuši uz pamieru. Tagad ir pienācis laiks pacelt savas balsis un pieprasīt, lai Hamas sēstos pie galda, piekristu šim darījumam un izbēgtu šo karu, ko viņi sāka. Izraēlas priekšlikuma pirmais posms paredz 6 nedēļu pamieru un Izraēlas spēku izvešana no blīvi apdzīvotām Gazas joslas teritorijām. Tas arī ļautu palestīniešu civiliedzīvotājiem atgriezties savās mājās pat joslas ziemeļos. Paredzēts arī humānās palīdzības apjoma pieaugums vismaz 600 kravas automašīnas dienā. Iegādāti tiktu arī 100 000 pagaidu mājokļu. Pirmais posms ilgtu 6 nedēļas. Lūk, ko tas ietvertu. Pilnīgu pamieru un Izraēlas spēku izvešanu no visām Gazas apdzīvotajām vietām, vairāku ķīlnieku, tostarp sieviešu, vecāka gadagājuma cilvēku ievainoto atbrīvošana apmaiņā pret 100 ieslodzīto palestīniešu atbrīvošanu. 6 nedēļu pamiera laikā turpinātos sarunas par vienošanās otro posmu – kara pastāvīgu izbeigšanu un visu atlikušo ķīlnieku, toskait vīriešu karavīru atbrīvošanu, kā arī Izraēlas spēku pilnīgu izvešanu no Gazas. Trešajā fāzē tiktu īstenots apjomīgs Gazas joslas atjaunošanas plāns, kā arī nogalināto ķīlnieku mirtīgās atliekas tiktu atdotas viņu ģimenēm. Drīz pēc šī Baidena paziņojuma Izraēlas premjerministrs Benjamins Netanjahu pauda, ka pastāvīgs pamiers nebūs iespējams, līdz nebūs likvidēta Hamas spēja pārvaldīt Gazas joslu un radīt militārus draudus Izraēlai. Izraēla turpinās uzstāt uz šo nosacījumu izpildi, pirms tiks ieviests pastāvīgs pamiers. Paula Koškina, Latvijas televīzija.